Re, viss ēters ir te! Rīt Latvijā un daudz vietas citur Eiropā un Āzijā būs vērojams daļais saules aptumsums. Vai mākoņi pie mums netraucēs vērot šo reto dabas parādību un kādi ir sagaidāmi laikapstākļi šajā nedēļā? To mēs vaicāsim kolēģim Tomam Bricēm, viņš tepat mums līdzās studijā. Labrīt! Labrīt! Astronomijas institūts ziņoja, ka daļais saules aptumsums visai reti novērojams pie mums. Par pilnu vispār nerunāsim. Jā, 2 līdz 6 gadi, es saprotu, vai ir tā reize, kad spīdēs. Es domāju, nu, iespēja spīdēs sauli, tad mazāk spīdēs aptumsuma laikā. Nu, diemžēl prognozes diezgan skeptiskas. Mēs vismaz varam apskatīties, kā Rīgā tas izskatītos, ja debesis būtu skaidrs šeit maksimālā fāze. Rīgā tie būtu 50% no aizsegta saules diska, bet šī brīža prognozes rāda, ka cerības, ka mākoņi pašķirsies, ir tikai vietām Kurzemē. Es varu, ka rīt no rīta jau prognozes būs detalizētākas un skaidrākas, bet Rīgā iespējamība redzēt Latvijas austrumos vēl mazāka. Bet saules aptumsums tātad ne tikai pie mums, tas sāksies rīt priekšpusdienā pie Grenlandes, tad pāri visai Eiropai līdz Indijas dienvidiem Šrilankai, un gandrīz pilns saules aptumsums būs Krievijā, Āzijas daļā, Sibīrijā. Tur saulē rietot būs maksimālā fāze, tuvu 100%, tā ka vakars tur iestāsies ļoti strauji pēkšņi un būs tumšs. Bet pie mums, diemžēl, nu, Kurzemē jācer, ka kaut kur brīžiem mākoņi pašķirsies un to varēs redzēt, bet nākamais tad saules aptumsums 25. Gadā, bet tad tikai 20% no saules diska būs aizsegti. Un par mākoņiem tajā gadā mēs tajā gadā nevaram uzlaik. Bet tad būs marta beigās, kad tomēr biežāk debesis ir skaidrs. Mēs jau redzējām, ļoti skaidrs to. Kādam tomēr, nu, kā tu teici, nospīdēs pamanīt, vai ne? Jā, bet šis rīts ir sācies silts, un tad šo nedēļu solīs arī? Silka. Jā, vienīgi Vidzemes ziemeļos šorīt Rujienas pusē temperatūra noslīdējas līdz nulē, jo, piemēram, Igaunijā visa nakts ir bijusi skaidra un tur vietām pat mīnus 4 grādi. Igaunijā pirmais rīts, kad ceļi ir daudziet apledojuši. Bet runājot par laikapstākļiem šajā nedēļā ir jārunā kontekstā ar to, kas notiek Eiropas rietumos ar tiem notikumiem. Un tagad varam apskatīt arī video Francijā, Beļģijas rietumdaļā un arī Lielbritānijas dienvidos vakar uznāca kārtējie spēcīgie vasarīgie negaisi. Francijā ir apstiprināts viens virpuļu viesuļu tornado gadījums, turpat mūra ēkas sagāstas, norauti jumti mājām, lielgraudu krusa, ko arī te kadros redzēsim. Un arī Londonā vakarā šis kadrs ir no Londonas, kur uznāca vasarīgs pērkona negaiss. Eiropas rietumos šis oktobris, nu, visticamāk, kļūs par vissiltāko novērojumu vēsturē, un šie negaisi tam ir rezultāts. Es jau arī šomēnes vairāk kārtas minējis Francijā, Spānijā. Nebeidzama vasara turpinās, bieži ir 25-30 grādi, un pat Lielbritānijas dienvidos, kur, nu, Anglijā rudens, līdzīgi kā pie mums oktobra otrajā pusē, jau ir iestājies, bet šogad tas īsti tā negrib notikt un vasarīgi negaiss ar siltumu turpinās. Un tātad pie mums šonedēļ ieplūdīs gaisa masas no Eiropas rietumiem, tādēļ laiks saglabāsies silts rīt jau vietām Kurzemē zemgalē 15 grādiem, bet siltākā šīs nedēļas diena būs sestdiena. Komplektā ar brāzmainu vēju, jo, lai siltais gaiss līdz mums atnāktu vējam, vajag būt stipram, lai tas nepaspētu atzist. Sestdien vietām līdz pat 16, varbūt 17 grādiem silts, bet vēja brāzmas 15-20 metru sekundē. Tā nebūs saulaina atvasara. Un visu šī nedēļa kopumā būs diezgan mākoņaina, jo, nu, tas ierasti ziemā, ka sauli jau mums to siltumu nedod. To dod gaisa saules, masas. Gaisa masas, saules sasildītās kaut kur dienvidos. Un pēc tam svētdiena izskatās, ka varētu būt šīs nedēļas saulainākā diena, bet tā jau būs saistīta ar to, ka pie mums ieplūdīs vēsāks gaiss no ziemeļiem, vēsāks un sausāks, bet temperatūra vienalga saglabāsies virs nulles. Vēsāks un sausāks vai kaut kad saredzamā talmā iezīmēs arī jau pirmie sniegi? Neiezīmēs pirmie sniegi, arī novembra sākums būs silts. Šeit vēl vienu karti gribēju parādīt. Es par to sestdienu vēl temperatūras novirzes no normas Eiropā. Pie mums būs novirzes pat vislielākā, aptuveni par 10 grādiem siltāks, nekā tam vajadzētu būt. Bet, nu, šī karte, es domāju, ļoti labi ataino to kopējo ainu Eiropā. Redzam Skandināvijā tā ap normu.
Tālāk Krievijā pie Urāliem temperatūra zemāka par normu. Eiropā ziema īpaši netuvojas. Pēdējo nedēļu laikā vienīgās vietas, kur tāda ziemas pazīmes ir parādījušās, ir Somijas ziemeļi, kur pagājušā nedēļā temperatūra noslīdēja līdz -10, -12 grādiem, bet kopumā Eiropā valda ļoti silts laiks. Un šāda gaismas plūsma, kas nodrošina gan Eiropas rietumu, gan arī mūsu Eiropas daļai siltu laiku, turpināsies arī novembra sākumā. Tā ka par pirmo sniegu šobrīd vēl runāt nevar. Visticamāk, pat pirmie aplidojumi joprojām neparādīsies novembra sākumā. Tā ka pirmais sniegs šogad noteikti būs uzskatāms par vēlu, jo nu parasti vismaz daļā Latvijas jau nu parādās oktobra otrajā pusē. Šogad tas mums nedraud. Un brīdī, kad temperatūra pēcpusdienā ir 15 grādi, nu tur uz apkuri jau var ietaupīt ne tikai tie, kam ir krāsnes pašiem. Es domāju, ka pat centrālās apkuras sistēmas tiks mazinātas un piebremzētas. Ja vien to laiks tiešām piebremzēs, nevis būs jātur loga vaļā, kā tas dažkārt jā, ir notiek. Tas, protams, ir atkarīgs no atbildīgajiem, bet tik silts laiks rudenī noteikti ir par labu mums. Jā, apkuras izmaksas kontekstā pavisam noteikti, bet nu diezgan tā rekordiski tojoties novembra robežai. Jā, būs siltuma rekords. Visticamāk, vietējais nozīmes, nu sestdien, kad būs tas siltākais laiks, 29. Oktobra nacionālais rekords ir 17,1 grāds, Kolkā 45. Gadā uzstādīts. Vai būs 17,1,2, nu tur uz robežas būsim, bet citās vietās rekordi kritīs. Būs par ko runāt nākam pirmdien, acīmredzot. Paldies tev. Paldies. Tas par šo nedēļu.